kluba FFICY. Komanda, kura šobrīd spēlē Francijas 2. līgā, bet es nesen arī esmu runājis ar Rievu laikā, kad notika iepriekšējā draudzības spēle Latvijas izlasē, un pa to laiku vārti! Vārti! Nu, neveiksmīgi diezgan Igaunijas komandas aizsarga nospēlē, ļaujot mūsu izlases spēlētāji brīvi gūt vārtus. Kā pasaulē sieviešu futbols paliek arvien populārāks un populārāks, un Latvijā arī tas ar maziem lieliem solīšiem iet tikai uz priekšu. Un otrie vārti, 2-0 Latvijas izlase. Jūlijs Sokolovs diezgan veiksmīgi pacīnās vārtu priekšā un izdara laikam visu, kas ir nepieciešams, atradās īstajā vietā, īstajā laikā, lai gūtu otros vārtus. 2-0 esam vadībā. Noteikti. Es pirmajā vietā liku Zviedriju, jo tas ir viņiem populārākais sporta veids, lai cik tas dīvaini liktos, bet sieviešu futbols viņiem ir bīstam. Jā, bīstam ļoti, un Ņina Maksimo, mūsu vārdsardze, nu, manuprāt, izglāba no drošu vārdu zaudējumu. Asociējas ar ļoti masko. Manuprāt, galvenokārt tas ir stereotips, ka futbols nav domāts sievietēm un meitenēm. Pa to laiku atkal Ņina Maksimo lieliski noķer bumbu. Kā veidojās un kāpēc tieši futbols bija tava izvēle sportā? Oi, lieliski centrējums. Jau Bīdermanu bija uzbrukums smēlē Latvijas čempionāts, un tad arī tur viss notiksies, bet nu, pagaidām ir tikai svarīgs baltis. Jā, bet pa to laiku piedoka pārtraucas bīstams uzbrukums, un Jūlijs Sokolova nespēja pārspēt. Es domāju, atkal mūsu komandas futbolists lieliski izmantoja šo robu aizsardzībā, kas radās brīvajā zonā, un mēs redzam, arī šobrīd turpinās Latvijas izlases uzbrukums. Olga Matīs centrē. Lieliski. Un bumba trāpa pa vārtu stabu. Ieva Bīderma. Nu, es domāju, arī daudz no svaru no Igaunijas varētu būt tas, kad viņi iebrauc šodien tikai. Spēlētājs iespējams arī ir noguruši. Bet šeit viss ir profesionāli. Un ir jāspēlē līdz galam. Vai. Un trešie vārti. Jā, trešie vārti. Mēs redzam Ievas Bīdermanas centrējums un soda laukumā. Jeļena Dulu. Visātrāk un izveicīgāk. Arī ar galvu guva vārtus Jeļena Dubo. Tev komandas biedri ikdienā, Skonto cerību sastāvā. Jā. Spēlētājām ir jāsaprot, ka var izveidot arī kādu bīstamu epizodu. Un treneris ir devis uzdevums. Standarta situācijas noteikti ir izspēlēts. Vai, lieliski. Un vēl viens bīstams sitiens. Jābūt ļoti uzmanīgiem ar to, ka igaunietis var pēc stūra sitiena izspēles radīt kaut ko bīstamu. Un, diemžēl, šķiet, ka es laikam biju piesaucis arī kādu nelēmi. Un rezultāts kļūs 3-1. Cerēsim uz viņas progresu arī Latvijas izlasē. Jā, nu, pa to laiku, atgriežoties pie spēles, mēs redzam, ka spēles gaita ir izlīdzinājusies, ka Latvijas izlase ir arī saņēma uz bumbu, un šobrīd lielisks vārds, manuprāt, gūst Jūlijs Sokolovs. Ar individuālajām darbībām izkaro sev bumbu, apspēlē divas Igaunijas izlases spēlētājas, ieiet soda laukumā un arī pirmā puslaika laikā pieminējām, ka Baltijas kausa ir tas svarīgākais turnīrs šogad, ko gatavojas mūsu spēlētājs. Nu, pastīsimies, ar ko beigsies šī epizode. Lielis. Ieva Bīdermāna ar lielisku sitienu tālajā vārdu stūrī gūst piektos vārtus Latvijas izlases. Nu, ko revanšs ir atgūts? Piektie vārti. Ir atgūts, jā. Rīga ir vairākas komandas, gan Rīgas futbola skola, gan sporta kluba Simanta, kurā meitenes var trenēties un darboties, bet tāpat arī veidojās jaunas komandas, kā futbola skolas meita komanda. Vai, vārti! Ja nemaldos Olga Ivanova. Guva Olga Ivanova, un visas spēlētājs dodas viņu apsveikt ar netveramu precīzi sitienu vārtu tālajā augšējā stūrītā.